Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Mateja evaņģēlija 18. Nodaļas, kur 20. Pantā Jēzus saka tā, jo kur divi vai trīs ir sapulcējušies manā vārdā, tur arī es esmu viņu vidū. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev no visas sirds pateicamies, ka šovakar Tu mūs atkal esi sapulcinājis kopā šajā lūkšanā, pie tik zīmīgajiem šodienas lozunga vārdiem, kuri mums māca ļoti svarīgu atziņu, kā mēs šajā pasaulē varam Tavu klātbūtni ieraudzīt un padarīt redzam. Reizēm cilvēki tā jautā mums, un reizēm mēs jautājam iekšēji visai šai pasaulē, kur tad mēs varam tevi redzēt? Kur mēs varam pavisam tiešā veidā piedzīvot, ka šī pasaule nav tikai fiziskas taustāmas lietas vien? Un Jēzus mums šodien sniedz kādu svarīgu atziņu. Viņš runā par savu klātbūtni, kas kļūst piedzīvojama tad, ja mēs esam sapulcējušies kopā, no vismaz divi vai trīs viņa vārdā. Tas nozīmē, ka tur, kur mēs esam kopā, tur mūsu starpā sāk parādīties un veidoties attiecības. Un tāpat tiešām, kungs, ir liela taisnība, ka cilvēku attiecībās mēs varam piedzīvot gan elles dziļumus, gan arī debesu gaismu. Cilvēku attiecības var būt tādas, kas mūs iznīcina un sagrauj, un tās var būt tādas, kurās tu esi tādā veidā jūtams un redzams, kā nekur citur un nevienā citā situācijā un brīdī. Jēzus mācīja to saviem mācekļiem, ka viņu atpazīs nevis kādās lietās un priekšmetos, nevis kādos geogrāfijas punktos, bet viņi varēs piedzīvot viņa klātbūtni pavisam vēl īpašā veidā, ja ne tikai lūks un katrs atsevišķi meklēs, bet sanāks kopā un atvers savas sirdis viens otram. Ja mēs tā sanākam kopā nevis nejauši, nevis ar kādiem, varbūt pat ļauniem nodomiem viens pret otru, bet sanākam kopā tavā vārdā, tāpēc, ka tu mūs esi radījis, tu esi mūs atpestījis, tu esi mūs veidojis, mēs sanākam kopā apzinoties, kas mēs esam tevī un kas ir otrs cilvēks tevī. Tad, kad tavs vārds ir tas, kas mūs pulcina, tad patiešām tā notiek, ka tu esi mūsu vidū. Ne tikai mistiskā, neredzamā veidā, bet arī ļoti praktiskā, ļoti redzamā, taustāmā un īstā veidā. Mīļais Dievs, mēs lūdzam, ka šajā pasaulē vairāk būtu šīs tavas klātbūtnes. Ne tikai tās, kas ir visur un vienmēr, jo viss ir tevis radīts un visu tu caurstrāvo, bet tās īpašās Kristus klātbūtnes, kas veidojas tur, kur tavs vārds iemiesojas. Toreiz viņš iemiesojās Jēzū, vēlāk viņš iemiesojās mācekļu kopībā tavā baznīcā, Kristus miesā. Vēlāk viņš iemiesojās visos, kas tavu garu ir satvēruši vai ko tavs gars ir satvēris. Un mēs gribam cerēt un mēs gaidam, kungs, uz to brīdi, kad tavs gars un tava klātbūtne iemiesosies ikvienā cilvēkā, ikvienās attiecībās, visā šajā pasaulē. Un mēs zinām, kungs, ka līdz tam vēl tāls ceļš ejams, bet tur, kur mēs esam, tur, kur mēs dzīvojam, mēs gribam, lai tavs gars ir mūsu starpā, lai Kristus ir mūsu vidū, lai mūsu attiecības atspoguļo debesis, nevis elles dziļumus. Bet, kungs, tikai tu vari mums to dot. Tu pats esi mums to apsolījis, ka ja mēs pulcēsimies tavā vārdā, tad tu būsi mūsu vidū. Tāpēc, kungs, mēs ticam un gaidam uz tevi, uz tavu žēlstību. Bet paši to vien varam kā nolikt sevi tavās rokās. Arī šajā brīdī, arī šajā vakarā, tas ir, ko mēs daram, kungs, mēs lūdzam lietot tu pats mūs, darbojies tu mūsos, mēs esam māla trauks, saturs ir no tevis. Mēs gribam un mēs lūdzam, lai tu piepildi mūs. Un lai tiešām tā būtu, ka tad, kad mēs satiekamies ar citiem cilvēkiem, tuvākiem un tālākiem, tur mūsu starpā tava klātbūtne kļūst redzama. Kļūst redzams kaut kas pārdabisks, pāri par dabisko, egoistisko, sevī centrēto dzīvi.
Mīļais Dievs, tikai Tu to vari. Tikai Tu vari mūsu attiecības svētīt un glābt. Tikai Tu vari piepildīt mūsu dzīves ar šo dziļo saturu. Tāpēc mēs šovakar visu sevi atdodam Tavās rokās. Mēs lūdzam par mūsu mīļajiem, mēs lūdzam par mūsu zemi un tautu, mēs lūdzam par šo pasauli. Lūdzam par visiem, kas ir slimībās un ciešanās. Šovakar īpaši par tiem, kas jūtas vientuļi un nevajadzīgi. Kungs dod, ka mēs varam viņus sastapt, uzmeklēt, ka mēs varam viņiem pastiept pretī roku. Kaut vai pasmaidīt, kaut vai aizlūgt, kaut vai kaut nedaudz līdzdalīt tavu uzmanību. Lai arī tur, mūsu starpā, tu kļūsti priekš viņiem un arī mums pašiem redzams, jūtams, piedzīvojams. Mīļais Dievs, paldies, ka mēs varējām šo dienu nodzīvot. Un mēs ieliekam tavās rokās šo nakti un visu sevi. Ļauj mums atpūsties un atkal celties jaunai, tava gara piepildītai dienai. Bet pār visām lietām, mēs lūdzam tevi ar tiem vārdiem, kurus tavs dēls mums ir mācījis un ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūs kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.